Pateicoties salam un sniegam, otrdienas vakarā pie Talsu otrās vidusskolas tika organizētas sacensības slēpojumi – Talsu apļi. Šis bija tikai pirmais no četriem posmiem, kurā sacentās gan Talsu novada sportskolas audzēkņi, gan sporta entuziasti. Apakšā būs 4:0, laiks būs iztecējis, un jūs šeit slēposiet garām, tad tiks paņemts finišu laiku. Otrdien, 10. janvāra vakarā ik viens ziemas sporta veida cienītājs varēja pārbaudīt savus spēkus slēpojumā pie Talsu otrās vidusskolas. Slēpojums Talsu apļi tika organizēts gan kā treniņš Talsu novada sportskolas audzēkņiem, lai tie pilnveidotu gatavošanās procesu nozīmīgiem Latvijas un novada slēpošanas pasākumiem, gan arī ar mērķu popularizēt distanču slēpošanu kā pieejamu aktīvās atpūtas veidu. Pagājušajā gadā jau mēģinājām uztaisīt sacensību priekšvakarā mums uznāca lietas un izbeidzās. Tā kā šogad otrais piegājiens un izskatās, ka izdosies. Un katru tagad 4 nedēļas mēģināsim, katru otrdienu. Un tad skaitīsim kopā apļus, cik katrs apļus nobrauc pa pusstundā, 30 minūtēs. Un tad beigās apbalvosim labākos. Es pats esmu biatlonists un stāv principā treniņam un popularizēts pa slēpošanu Talsos. Vai šogad pirmo reizi esi šajā trasē? Nē, es katru dienu braucu. Katru dienu trenējies? Jā. Kā vērtē trasi? Laikapstākļus? Laikapstākļus, diezgan it kā labvēlīgi, it kā nelabvēlīgi. Varēja bišķiņu ātrāk to sniedziņu, bet kā ir tā ir. Bet kā trases kvalitāte? Trases kvalitāte, es teiktu, ka diezgan labi ir priekš Talsiem. Šajā sacensību pirmajā posmā piedalījās 29 dalībnieki. Kopumā bija 6 vecuma grupas, no kurām pirmā vecuma grupa no 2007. Gada un jaunāki veica slēpojumu 500 metru aplī. Pārējās grupas slēpoja 1 km apļus. Abas distances bija apgaismotas. Katras vecuma grupas dalībnieki slēpoja savu distanci noteiktā laika limita ietvaros, kas ir 30 minūtes. Tika fiksēti pilnie noslēpotie apļi. Pēdējo apli varēja uzsākt, ja nebija beidzies laika limits. Nu, trasa ir biatlona trasa, kur biatlonis trenējās sportskolas. Un multifunkcionālā trasa, ko uztaisīja Talsu Pakalnes sporta klubs ar sportskolu kopā. Bet tur mēs šodien nebraucam, tur nav gaismas. Gaismas ir tikai šeit ap šautuvu un nosacīts gaismas. Tā kā tā ir mūsu pilsētas trasa, varētu savu. 6 sacensību dalībnieki veicot 1 km apļus noteiktajā 30 minūšu laikā veica vienādu skaitu 11 apļus. Arī pārējie dalībnieki tālu neatpalika. Talsu novada sportskolas audzēkņiem ziemas sezona iesākusies veiksmīgi. Arī laika apstākļi ļāvuši treniņus aizvadīt uz sniegotas trases. Decembris bija tāds tukšāks, bet novembris mums bija ok. Jau oktobra beigas jau slēpojām. Nu, šonedēļ sāksies kārtīga sezona, tad redzēsim, kādi rezultāti. Tad sezona vēl sāksies tikai? Tagad sāksies. Nu, atsevišķi audzēkiņi ir bijuši uz sacensībām, bet tās tikai tādas iesildīties. Nu, tagad jau sāksies Latvijas čempionāti un biatlonā, gan slēpošanā, tā kā visiem viss tik sāksies tagad. Slēpojumu uz Talsu apļu organizē Talsu novada sportskola un kultūras sporta un turisma centrs. Startēt var ik viens interesants atbilstoši savām spējām un sagatavotībai. Kopējais masu starts katru janvāra otrdienu būs 18:30. Apbalvošana tiks veikta pēc pēdējā posma Talsu sporta halē. Ar diplomiem un balvām apbalvos pēc kopvērtējuma 1. 3 vietu ieguvējus katrā grupā. Kristīna Frēmane, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija.